velokrosa trase atrodas Vidzemē, Cēsīs, Ozolkalnā. Ideja par velokrosa trasi radās ar mērķi izveidot kaut ko savādāku, kaut ko unikālāku, neparastāku Latvijai. Šeit Žagarkalnā, kur ziemā brauc ar slēpēm, velokrosā brauc ar velosipēdu. Vispār trase ātruma starpība ir apmēram no 1 km stundā līdz 60 km stundā. Šeit dalībnieki ir nokļuvuši līdz 4. km. Šis posms ir katra velobraucēja izaicinājums. Te ir doma kāda, ka tiem velobraucējiem ir jāprot pārvaldīt savas velosipēdus. Tie, kas ir sasnieguši šo tiltiņu, ir patiešām priecīgi un laimīgi. Velokrosa trase sastāv praktiski tikai no nobraucieniem uz leju un braucieniem uz augšu. Līdzinot posmu šajā trasē praktiski nav. Vāļu kalns ir viens no ātrākajiem posmiem šajā trasē. No lejas viennozīmīgi tā neizskatās, kad augšā, kad tu pats sēdi uz velosipēdu. No šajien es varbūt izskatās, ka tas ir izdarāms vienkārši. Ja esi tur augšā, tad gribas noteikti ar abām rokām turēties uz bremzēm. Ir pierādījies, ka pēc dalības velokrosā dalībnieki ir ļoti gandarīti un apmierināti par savu sasniegto rezultātu, jo ne jau laika izteiksmē ir viss pateikts. Galvenais ir šo trasi vispār izbraukt un pievarēt. Apliecin un pierādi, ka tu to vari!